Par brīvu valsti un grūtajām cīņām, lai to iegūtu, dobelniekiem jau 80 gadus atgādina Dobeles atbrīvošanas piemineklis. Pirmo reizi godinot Pirmā pasaules kara un Latvijas brīvības cīņā kritušos karavīrus, Kārļa Zemdegas veidotais piemineklis tika atklāts 1940. Gadā. Pēc 10 gadiem padomju vara to saspridzināja, bet vēl pēc pusgadsimta dobelnieki lēma par tā atjaunošanu. It nemaz tas nebija droši, un mēs arī dabūjām drusiņu ciest visi, katrs kaut kādā mērā, vairāk vai mazāk. Tā bija, protams, uzrīkstēšanās, un mēs nezinām, kā tas viss beigsies. Bija divas meitenes, Māra un Gunta no muzeja, kas visu to ideju sāka celt, un jūtot Dobeles iedzīvotāju milzīgo atbalstam, mēs izveidojās kultūras fonda kopa. Tas bija dobelnieku ziedojumi. Ziedojumi ne tikai tā, ka naudas izteiksmē, ziedojums mums atbalstam, mums dot tādu iniciatīvu strādāt, morālo atbalstu. Nu, rezultāts ir. 7 gados telniece Inta Berga un akmiņkaus Liberijas Peļņa par pamatu ņemot karavīra galvu, kas bija paglābsies no saspridzinātā piemnekļa, Zemdegas ideju īstenoja jaunā piemneklī, kam pamatakmeni izkala Juris Neimans. Šodien atjaunotiem piemneklim aprit 24. Gadskārta. Tradicionāli šis notikums tiek atzīmēts ar ziedu paklāju veidošanu, bet šoreiz par piemnekļa vēsturi stāsta kustību jaunie studējums. Uzraksts no dziesmas svēts mantojums pats par sevi nes jau kaut kādu informāciju un izejot arī no tām, no tās tēlnieka sajūtas, kas tur ir attēlots, māte Latvija vai simboliski vienkārši saimes māte, bet aizmugurēji karavīrs. Un ar šīm sajūtām, tad man liekas, ka diezgan tendenciozi mums radās tā ideja, vilkt šo karavīra tēmu kopā ar sievišķo tēmu, kurā ir māte, māsa, līgava. Abus pieminekļus vieno ne tikai visu paaudžu dobelnieku vēlmi pēc savas neatkarīgas valsts, bet arī tas, ka abas reizes piemineklis izveidots par iedzīvotāju ziedojumiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.